Sveicināti komūna, ar jums kopā Vu un ilgi solītais video, kurš podcastā solīja kaut kad apakaļ pa Battlefield 3. Beidzot, atradu laika iedvesmu. Vispār esmu uzlicis visam tam baigo Nikolai. Piedodiet. Nu, Battlefield 3 beta. Es atkārtoju beta, un ja te būs kaut kāds bugs un cilvēks slieka vai kaut kas tālīdzīgs izlien, tā ir tomēr beta. Nevajag to visu pārprast. Un būtībā būs trolisks video, piedodiet tiem, kam nepatīk troliski video. Uztaisīšu kādu stulbu nosaukumu, vienkārši sen jau gribēju pamināt, skatos, ko citi YouTube'i dar. Man reku tarps nošāvu. Vienkārši saliek visādas plikus, pupas, bildes, saliek tāds stulbs nosaukums. Dabo daudz vaivus, skatījumus, latviski sakot, bet nu es, protams, ne uz ko tamlīdzīgu netēmēs. Vienkārši gribu uztaisīt stulbu nosaukumu. Nu. Zini, ka daudz sūdzās, ka spēle ir lēna un bieži jāmirst un tipa jāsēž zālē, lai tev nenošautu. Būtībā saka, ka jūs vienkārši nemākat spēlēt. Tas iziet visiem ārā Battlefield 3 heiteriem, kuri sēž krūmos. Nu redziet, kamēr jūs sēžat krūmos, vūrašo. Apmēram kaut kā tamlīdzīgi. Nu, reku, piemēram, skatieties, nu, no muguriņas pieeja taktiski un nošaudījus, nu, kur te lēni, kur te jāsēž krūmos, es nezinu, kur ir problēma. Un viens man raksta Steamā, headshot, bijāču! Nu, pastieties, nu, kamēr jūs sēžat bāzē, kempojat vūšau un ost visus, bet pat tā, ka lodis beidzās. I'm just saying! Meklēju mērķi, nu, tur jau kaut kas atdzīvina var dzirdēt, nu. Norai, nu, kamēr jūs sēžat bāzē, vūrāšo un nošau mugurā kādu čeku ar parasto pistoli bez problēmām. Nu jā, bet, nu, tas bija kaut kur es slieku, es sēdus aizlīdz, tas neskaitās. Džompo ritīgi. Nu, šīs video vairāk tiešām parādīt, ka spēle nav tikai sēdēt krūmos un piņāt un kempot un tādā ziņā, ka mierīgi var spēlēt normāli. Tā kā visi Call of Duty spēlētāji grib, apmēram, tā var arī spēlēt, nu. Vienīgi noteikti tas būs grūtāk. Tomēr jāspēlē ar komandā, nu. Redziet, kamēr tie čaļi tur aiz kastēm lien vūrašo, bet hedžu tā nošāv. Kemperis. Nu, redz, cik labi, ka es te pasēdēšu, padirsīšu, te bišķīties. Aiz stēcu uztaisīšu. Uztaisīšu kaut kādu ēglīdu vai guļš tur dar, līdmašīnas stājas. Battlefield 3 smieklīgs dažos brīžos viennozīmīgi. Nu jā, bet tas netraucē. Pats galvenais, ko komandas daudz ko nesaprot, kad bieži spēlē, ka spēlē ir tāda, ka Battlefield 3 tāda neredzama tā kā kaujas līnija, ne kara līnija, kā lai to saka. Un jo tu būsi aktīvāks būtībā, jo tu, nu, es saprotu, ka tu bieži, piemēram, es tagad tādu nomirstu. Jo tu esi aktīvāks, jo tu vairāk tā kā uz priekšu bīdi visu to komandu, to līniju, tā kā pabīdi uz priekšu, kur pretinieks var nākt un kur jūs aizsargāt pozīcijas, jo tev lielāks ir iespējas ir uzvarēt nevis. Un, protams, tā kā jau visās Battlefield spēlēs ir snaiperi, kas sēž aiz muguras. Nu, re, kamēr divi čaļi guļais sēdus, viņas rašā abus divus hedžus tā nošaujumā. Gulēt! Būtībā. Protams, vēl projām cilvēki domā, ka FPS spēles ir viss tikai dēļ killiem, un jo vairāk kill, jo krutāks esi, un tas, ka tur šis ir komandas spēles veids, un tas, ka īstenībā pilnīgi vienalga, cik tev killa, bet galvenais kā tu izpalīdzi komandai, vai tev komanda beigās uzvar, un būtībā tas, ka tev vairāk kill nekādā ziņā nepadara tev pa labāku spēlētāju. Te ir galvenais ir uzdevums, protams, būs gan jau team badge režīm. Nu redziet, kamēr citi sēž zālītē, kempo, es mēģinu aizsargāt punktu, ārmoju vaļā bez problēmām. Ko es pamanīju, ka tiešām daudz spēlētāji no paša sākuma, kas sāk spēlēt, viņi ātri mirst, jo nezinu kartas, nezinu, pa kuriem cilvēki nāks un neizprot to spēles tempu. Nu, bieži vienkārši sēž krūmos un lēni kustās. To pašu var, es vienkārši izmantoju to taktiku pret viņiem. Būtībā es rašoju, skrienu ātri pāri visiem laugiem.
mēģina, kā saka, viņus no muguras, paņem, piemēram, šitas, nu, kamēr viņš guļ, vūr ašo un nošau viņu galvā bez problēmām. Šitie arī, ko redzēt, lopiņi sēž aiz sēdus, nu, kempo, kamēr viņi kempo, vūr viņus no muguras ar ašu režīmā vienkārši nošau. Nu, jā, man nošau pa nosauc pa hakeri, bet, nu, sorry, nu, re, kamēr visi komanda man kempo aiz muguras, vūr pārbauda aiz muguri. Nošau reku vienu pretinieku ar parasto pistoli, bez problēmām. Paskatās zieros un saprot, ka ne, labāk es skrienu tu pistoli, nekā ņem to ieroci. Nu jā, tas tāds video tiem, kas tomēr domā, ka Call of Duty stils šeit nestrādā. Un, kā redz, man komandas biedri smuki guļ aiz akmeņiem un lienais šitiem te... Aiz kokiem lien zālēs lēpis. Es zinu, ka daudziem tā ir liekas, bet nu, var arī spēlēt savādāk. Droši var rašot un nekāda problēma nebūs. Nu, redz, kamēr mūsējie guļ. kamēr mūsējie guļ. Nošau kemperi zālē, bet stulbais zaķis. Nu. Eku viens jau ārmo, nu, pasties. Headshot bija, nu, labi, nebija headshots, bet nu, pasties. nekāda problēma nav. Neiz krūmos guļu, neiz, es kokiem slēpjos. Protams, piedomāju to, lai lauka vidū neskriet, bet, nu, tomēr sagaidu kaut kādu mīkli, kad izklausās, ka neviens nešauj. Ak, Dievs, kārtējais MK mūcas, bet tas no muguras, cik es saprotu. Nu, re, kā smuki čalīts guļ. Es izpalīdzēšu komandai un savākšu daudz kīlus noteikti. Tas nekas, ka nemaz objektīvs nav jāarmo. Nu, nekas. Atrausies viņa tāpatās, nu, paskaties pa labi, ka tu skrien ārā, nu, redzi, nu, pilnīgi vienalga, vai tur 150 cilvēks tāpat skrien un pildu objektīvu, nemaz nepaskatījos, jo, kā jūs teicu, tā ir objektīvs pelnījums, kurš savāks vairāk kills un kuram būs kill dead ratios lielāks, to daudz nesaprotas. Varbūt pēc šitā video, varbūt jūs beidzot sapratīsiet tie, kas to nesaprot. Piedodiet, ja es daudz troļoju, bet, nu, Eku tārps atkal kārtējo reizi mēģināja iekempot un aiz muguras aizlīdz, bet, nu, nesanāca viņiem. Kā var redzēt, neviens neskrēja punktu, nedefoja, vienīgais es šitnī komandā centos to darīt. Cik saprot, tā arī neviens arī nepamēģināja. Bet, nu, nekas ir arī otrs punkts. Eku, kamēr Džeki kempojas izplīdz komandas biedriem. Nabaga zaķi mēģina lekt pāri ielām. Slēpties un lekt krūmos, bet, nu, nesanāks jums, nu. Te es stāvu aiz tās kastas, tāpēc, ka es nesaprotu, kas notiek, jo kaut kas gaisā lido. Un Battlefield betā, es mēģinu saprast, kas tas ir un kur tas ir. Battlefield betā to bieži nevar redzēt. Kamēr es beigās tik sapratu, kas tie tādi visādi ir pa jokiem un kas tik nekas. Nu, redz, kārtējais kemperis, ne kemperis, bet lienais sēcis un neskatās pa malām, lēnu garu. Tas spīdina lukturi un tik un tā nenoraujas, un šitas man besi ārā, ka tu esi sēcis, ka esi nogolies, bet viņš to tāpat nošau. Cerams, ka tas īstajā spēlē tiks izlabots. Varbūt tomēr man varēja redzēt, nu, es nezinu, kādi tie skata punkti bija, kilkameras te nav tas. No viens puses labi, ka nav no otras puses, ja jau viņi rāda. Kur tas spēlēties, kurš tev nosauja, tev viņi varēja arī kilkamu parādīt, jo daudz ir vieglāk, reiz saprast, kā tu esi ticis nošauts. Nu, te jau ir komanda pilnībā sagrauta, 5 tiki, 4 palikuši. Nu, es tam vēl neizpratnēju, kas no kuriem šaujo, skaņa ir lieliski Battlefieldā. Un kā ir pats labākais veids nobēgt Battlefield 3 spēlkā ar dubultu killu? Protams, ka es uzvarēju, kamēr jūs visi zaudējat, es vienmēr uzvaru. Tīģeri asistents, no Kill Dead Rations nav labs. Pēc Call of Duty iestatījumiem, nē, bet pēc tiem standartiem. Pēc to viss kaut kas tiek unlockots. Vesel 15 ribonu, un pat spēle pat necenšās viņus parādīt, tāpēc, ka zinu, ka 15 ribonus būs jārāda vienkārši kaudz ilgu laiku. Nu, tas arī viss. Kā saka, I'm winning! Atā.